Desmit gadu laikā lielākā inflācija, uzņēmumu pārorganizēšanās un satraukums par dabas gāzi. To visu pērn piedzīvojusi Latvijas ekonomika. Atskatoties uz pagājušo gadu un mainot iepriekšējās attīstības prognozes, Latvijas bankā šodien saka, ekonomika stabilizējas, bet inflācija nepazudīs. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Šāda bija Latvijas iekšzemes koprodukta prognoze 2021. Gada decembrī – stabila un augšupējoša. Realitāte bija cita – pēc Krievijas visaptverošā iebrukuma Ukrainā strauši kritums un tagad, prognozējot nākotni, daudz lēnāka attīstība. Vēl nopietnāk pagājušā gada sakas redzamas cenu līmeņu prognozēs. Šī grafika parāda prognozēto inflāciju, bet otra līkne piedzīvoto realitāti un tagadējās nākotnes prognozes. Iekšzemes koprodukta krišanās un inflācijas strauja kāpšana pēc būtības neko labu nenozīmē. Inflācijas kāpums pērn bija lielākais pēdējo 10 gadu laikā, saka Latvijas bankā. Tomēr ir milzīgas atšķirības starp šo krīzi un to, ko piedzīvojām 2009. Gadā. Vienīgā līdzība, kas ir toreiz un tagad, ir tas, kad inflācijas līmenis ir ļoti augsts. Toreiz inflācija lielā mērā noteica iekšējas valsts nesabalansētības, pārmērīga un nevienmēr atbildīga kreditēšana, ļoti straujš algu pieaugums un cits nianses. Šobrīd mēs runājam par tiešām ārēju satricinājumu Latvijas ekonomikai, kas nāk no importētu produkcijas cenu pieauguma. Ja, mums sadārdzinājās nafta, mums produkti, mums sadārdzinājās dabas gāze. Dabas gāzes un naftas cenas tevi sasniegušas pirmskara līmeni, bet kāpēc nav strauja inflācijas krituma? Kad globālās cenas krīt, idejas, ka mēs vajadzētu redzēt, kad arī pārējās preces un pakalpojumu cenas kritīs. Cik tas ātri notiek, ir atkarīgs no daudziem un dažādiem faktoriem. Pieņemsim, par dabas gāzi runājot, jautājums, par kādu cenu mēs uzpildījām uz dabas gāzes krātuvi. Un tieši šis, gāze un nafta, ir tas, ko pirms tam bija grūti paredzēt. Cenu celšanās aizsāka produktu un pakalpojumu pašizmaksas sadārdināšanos, un tagad atskatoties secināms, ka bijusi pat panika, kas inflāciju vēl vairāk palielināja. Par piemēru tiek minētas apkurs granuls, kuras pērn vasarā sasniedza cenu rekordus. Principā bija paniku cenas, ka cilvēki, baidoties no vēl lielākas inflācijas, visnējām veicināja inflāciju. Dēļiem tas bija otrais ceturksnis izteikts granulām, trešais un pat ceturtā ceturks sākums. Uzņēmējiem grūts gads, kas prasīja pārorganizēšanu, jaunu tirgu un loģistikas ceļu meklēšanu. Bet tas bijis pat nepieciešams, saka Tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Jo uzņēmums ir konkurētspējīgāks, jo viņš vieglāk tiek ar to galā. Šī kopumā ir Latvijas ekonomikā nepieciešama lieta. Jo mēs 30 gadu laikā lēnām orientējamies dažādi ātrumā prom no šīs te sasaistes ar bijušo impēriju. Un šis karš, es domāju, pieliek jau tādu pavisam faktiski treknu punktu. Prognozēt to, kas notiks tālāk, ir sarežģīti, saka Latvijas bankā. Aizņemšanās izmaksas ir pieaugušas, bet ārvalstu investīciju aktivitāte vismaz makro līmenī nav sarukusi. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.